Pirmie tilta balsta pāļa betonēšanas darbi tiek sākti no baržas. Strādniekiem ir jābūt precīziem, lai cementa masu ielietu pamatu vēdnē. Darbu sarežģīja lielā ūdens straume. Mums ar pāļiem ir jāiet dolomīta slānē, kas ir vairāk kā 20 metru dziļumā. Tā turbulence Daugavas straumē ir pietiekami liela, lai būtu grūtības ar šīs baržas nofiksēšanu un tehnikas strādāšanu. Par Daugavu kopumā būvēs 15 laidumus. Uz tilta būs divi sliežu ceļi, kas atradīsies nedaudz augstāk par blakus esošo dzelzceļa tiltu. Jaunā tilta kopējais garums būs 1 km. Finansējums gan pagaidām pietiek viena balsta izbūvēja. Mēs zinām, ka Eiropas dzelzceļa līnijas un satiksmes ministrija ir iesnieguši Eiropai pieteikumu par nākamo finansējumu kārtu, kurā ir šis te tilts. Tilts sāksies pie Latgales ielas, šķērs uz Daugavu, Zaķu salu, Mazo Daugavu un beigsies pie Mūku salas ielas. Atšķirībā no esošā dzelzceļa tilta, kur laidums ir metāla, jaunais tilts būs dzelzbetona konstrukcija un tā nesošā daļa atradīsies zem vilcieniem. Attālums starp jauno un esošo tiltu būs robežās no 5 līdz 10 metriem. Būnieki šonadaļ pabeiguši pāļu betonēšanu Rādziņa Krasmalā, lai arī par centrālā mezgla izbūvi naudu saņēmuši tikai novembrī. Mēs strādājam. Mēs strādājam gan satiksmes ministrijā, gan klientu, lai atrisinātu šīs birokrātiskās problēmas, kas šobrīd ir radušās. Bet tas neietekmē? Nē, tas pašlaik neietekmē, bet, protams, ka mēs kā būnieks plānojam nu, vismaz diplomātiskus veidus, kā saņemt samaksu par savu darbu. Jaunais dzelzceļa tilts Eiropas mērogā būšot unikāls, jo ievērojot dzelzceļa slodzes un projekta tehniskos risinājumus, laiduma konstrukcijas augstums ir salīdzinoši masas pret tā garumu. Tilts projektēts tā, lai nodrošinātu nevien dzelzceļa satiksmi, bet arī jaunu savienojumu, paredzot gājēju un velobraucēju kustībai piemērotu joslu ar vairākām pieejām. Mārcis Jurgensons, Latvijas televīzija.